Kuldīgas otrā vidusskola ir vecākā pilsētā. Nākamgad tā svinēs savu 135. jubileju. Šobrīd skolā ir 652 skolēni. Pamatskolā tiek piedāvāts arī korekcijas programmas, savukārt vidusskolā ir divas programmas. Vispār izglītojošā ar padziļinātu matemātiku un komerczinību. Te ir arī vakarskola, kurā var apgūt gan 7. 9. klasu, gan vidusskolas programmu. Esam jau sākuši arī otro gadu tā darba formu pielietot. E-izglītība, tālmācība, jo daudzi ir aizbraukuši uz ārzemēm, un mēs sazināmies caur e-pastiem, sūtam viņiem darbus, viņi atbild, un tā viņi iet uz priekšu arī ārzemēs atrodoties. Vidusskolēniem paralēli tiek piedāvāts apgūt programmu Esi līderis, kas tiek īstenots sadarbībā ar Latvijas uzņēmēju darbības un menedžmenta akadēmiju. Vispārējā izglītība vidusskolas novirzienā šādas mācību priekšmetus nemāca, un es domāju, ka tālākā dzīves nākotnē, ka tas varētu noderēt. Mārketings un lietotība un viss pārējais. No 2000. Gada skolā ir arī Rīgas uzņēmēja darbības tehniskās skolas Kuldīgas filiāli, kurā paralēli vidusskolas programmai tiek mācīta programmēšana. Beidzot šo skolu audzēkņiem ir iegūt arī profesija. Kur pirmā kursā viena praktiskā nedēļa ir Rīgā, otrā kursā tāpat un arī otrā kursā ir prakse. Arī trešā kursā, ceturtā kursā jau mācāmies Rīgā. Skolai ir arī savu filiāli – Rendas skola. Skola aktīvi piedalās arī projektos. Viens no lielākajiem ir Komēnijus. Programmā 1, 2, 3 – Mosties un skaties, skolas skolēni un skolotāji iepazina Spānijas, Vācijas, Slovākijas un Anglijas kultūru, viesojotiešais zemēs, un uzņēma ciemiņus arī pie sevis. Ļoti vērtīgi, ka projektā iesaistījās pedagogi, arī visi mūsu iekšējā sadarbība tika aktivizēta. Un bērniem bija ļoti liela interese par notiekošo, jo visi dalībnieki tikās vienu reizi katrā valstī, konkrētajā skolā. Šobrīd skola jau startējusi nākamajā Komēnijus projektā. Otrs lielais projekts, kurš norisinās no 2002. Gada, ir daudzpusīgā Krievija. Tā ietveros, katru gadu skolēni dodas uz kādu krievu valodā runājošu valsti. Un mēs ne tikai apskatām to pašu to valsti un tās pilsētas, bet mums ir ļoti cieši saistības ir izveidojušās ar skolām. Pirmkārt, tā ir Pēterburgas skola, 58. Gimnāzija, kuriem mēs sarakstamies un mums veidojās dažādas diskusijas. Daudz projekti ir saistīti ar vides izglītību, jo skola ir ekoskola programmā. Viens no šīs te programmas mērķiem ir tieši mudināt gan pašu skolēnus, gan arī apkārtējo sabiedrību, viņas vecāks pēc iespējas vairāk tieši domāt par ilgspējīgas attīstības jautājumiem, par vidas saglabāšanas jautājumiem. Veic katru gadu skolas vidas novērtējumu, plāno, ko šī gadā darīt tālāk. Projekta ietveros bijuši dažādi pasākumi. Skola tikus pie sporta inventāra, bet visuzskatāmākā ir zaļā taka, kurā ir dažādi telpa augi. Tas patiešām arī palīdz uzlabot skolas apkārtni un viss baigo patīkam. Tas ir arī, kad atnāc un tu zini, kad viss ir skaisti un arī, ka zaļais karoks pie sienas jau stāv. Es droši vien gribētu arī citus ieinteresēt, lai vairāk pievēršas ekoskolas pulciņam. Skolā arī aktīvi darbojas līdzpārvalde, iekārtota svara zāle. Man ļoti patīk sportot. Es vairāk kā basketbolu, futbolu, volejbolu skolā un arī florbolu. Atsaucība ir ļoti liela, īpaši futbolam un florbolam. Mums ir arī ar futbola federācijas atbalsti šo vasaru atklāja jauno futbola laukumu ar mākslīgo zālāju. Jau vasarā esmu pats ar draugiem, izmēģinājis, ļoti labs. Te arī lepojas ar saviem labākajiem skolēniem. Šī skola ir tāda īpaša ar to, ka šeit viss tikai notiek ļoti vienkārši. Mēs tikai esam ļoti draudzīgs kolektīvs, ļoti labs atbalsts no skolotājiem ir. Tas arī ir tas galvenais, ka mūsu skola ir tāda ļoti draudzīga un atvērta visiem. Ieva Benefelda, Lanis Peršavits, Skrundas televīzija.